piekrist un darbs ir izdarīts. Es nezinu, ko tur vairāk piebilst uz tavu jautājumu atbildot. Patīkams sajūts. Kā ir atgriezties komandā, no kuras aizbrauc uz Vāciju, izlaidi garāku posmu un tagad esi atgriezies laukumā, bet jau pirmās līgas sastāvā? Laikam šoreiz man nespēlēja faktors tas, ka pirmās līgas sastāvs vai cita kāda līga. Es esmu atgriezies komandā, man ļoti šeit patīk un mēs jūtam, ka mēs lēnām sākam būvēt to, ko mēs gribam uzbūvēt. Un ar katru nedēļu, ar katru treniņu, ar katru spēli arvien labāk paliek. Un tas darbs, ko mēs liekam iekšā, noteikti nesīs augļus kaut kādā brīdī un būs labi. Pat šodien arī Spilgti parādīja sevi, arī partnerus, tā teikt, pabaroja ar piespēlēm. Kā vērtē savu varējumu šodienas cīņā un vispār gatavību šajā brīdī? Jā, noteikti. Es uz katru spēles gatavs. Bet vēs galvas visas spēles sanāca noturēt. Es uzskatu, un tas arī deva mums rezultātu, kad varbūt pirmā perioda, precīzāk spēles sākumā, mums tur nebija tas ritms, tas starts, kādu mēs gribējām varbūt uzņemt, bet mēs tiešām palikām savā spēlē, nespēlējām to, ko piedāvāja pretinieks, un tas arī šodien bija tas, kas mums ļāva uzvarēt. Kā jūties šodienas cīņāki pretīnāki viena no ciešākajiem konkurentiem, viena no principiālākajiem pretiniekiem, vienlaikus arī Kurzemes derbijs, ka tāda tiešām svarīga spēle, kā pats jūties šādā mačā? Jā, noteikti tā derbija sajūta. Patīk spēlēt pret pretiniekiem, kas ir tomēr vienlīdzīgi un ar kuriem kaut kas ir jādala kaut kādā brīdī, kur ir tomēr pretī komanda, kas arī grib no tevis tos punktus paņemt. Protams, katra komanda grib tos punktus no mums atņemt, bet jā, tas ir tas, ko gribas floorbolā dabūt arī. Braukt uz spēli, cīnīties un cīnīties ar pretinieku uz visiem 100%, neādot nevienu laukumu centimetru un uzvarēt. Un pats pēdējais, atgriežoties, tev pievienojās komanda arī Kristaps un abi divi esat arī vienā virknējumā. Klāt vēl trīs partneri, kā pats jūties savā maiņā un kas varbūt ir tās jūsu stiprās puses šajā brīdī? Tieši dotajā brīdī es teiktu, ka tā stiprā puse mūsu maiņā ir komunikācija tieši. Gan treniņos, noteikti es vairāk treniņos un ir jūtams tas, ka mēs to ņemam līdzi uz spēli. Jā, visticamāk, tā ir tā stiprākā puse, kur es noteikti varu izcelt. Un vispārējais, es domāju, līdz tam nāks. Gan tehniskajā ziņā, gan taktiski saspēlēsimies arvien vairāk, kad nāks tuvāk sezonas izšķirošie brīži. Ļoti labi, ļoti labi. Pirmo reizi karjerā spēlēju kopā ar Kristapu vispār. 5 gadus spēlēju, kuršos nebija sanācis. Tad šogad laikam ir cīstais gads, ka mums bija jāspēlē kopā. Pagaidām to arī daram. Pavisam noteikti vēlam tev veiksmīgu sezonu un jau pavisam drīz tiekamies Francijas spēlē, yes. Kas ar noteikti tās labs atskaits punkts, bet pēc tam jau metamies atlikušajās cīņās, lai ar pozitīvu drošiem noskaņu dotos ar izlaišanu cīņās. Tiesā pilnībā piekrīt un jā, gaidam. Davai, veiksmīgi.